Pulkstenis jau ir trīs pēc uz olas divas, bet mana datora vaļāk sāk kārtie domas sēdi. Sēdi tātad nav ieradušies trīs deputāti, un arī Gudakovska slimības dēļ, domājums ar Jančis un Valdies Ģeģels attaisnojuši iemeslu dēļ. Darba kārtībā mums ir paredzēti 29 jautājumi plus viens papildu jautājums. Vai deputāti ir iesūties ar darba kārtību? Bet es ierosinātu vienu darba kārtības jautājumu, numuru 10 izņemt no darba kārtības, jo par nekas no īpašo parādu piedziņu ir atnāks iesniegums no īpašnieces, kad viņi vēl šo te nodokļu parādu atmaksāt un pēc sastādītā grāta. Vai mēs varam tā? Labi. Paldies, vai mēs varam tā nodzudzēt? Drīkst, jā. Es gribētu protokolu veidā divus jautājumus. Esam iet par tiem informēts. Pirmais ir par 2018. Gadu budžeta sagatavošanas kārtību protokolu veidā un par Kandavas novada sporta padomus izveidošanas pamatprincipiem par nolikumu un tad tālāk, lai nākušā mēnesī to var izdarīt, jo jaunais gads tuvojas. Man ir tā protokolu veidā. Jā, jā protokolu veidā. Šodien. Vai es nav iebildums, bet šādu piezīmu uz nākošām komitejas sēdēm? Tas... Nē, bet es šodien protokolu veidā es pamatošu, ko es ar to gribu, un mēs varam padiskot kādā kārtībā, kā izskatīsim budžetu, lai deputāti šodien varētu... Bet būt kā lēnu brēdzu, bet kā kaut kādu informatīvā. Protokolu veidā. Jā. Protokolu veidā, jā, jā, jā. Tad tā būtu kā informatīvā. Labi, vai mēs esam par šādu darbu kārtību, kas pārta tad ir 29 darbu kārtības jautājumu. Paldies, vienbalsim. Tātad, pirmais darba kārtības jautājums ir par Kandavas novada domas noteikumu grozījumu. Kandavas novada domas 2014. gada 29. decembra noteikumos noteikumu par Kandavas novada izglītības iestāžu izglītojumu pedagogu apbalvošanu apstiprināšanu. Jautājums skatīts izglītības kultūras un sporta komitejā. Lūdzu, vai Signe ziņos? Jā. Tātad, iepriekšējā domas sēdē mēs izskatījām grozījumus un apstiprinājām viņus, bet bez pilkumiem. Un šajā domas sēdē mums tas ir jāizdara. Ar tos pielikumus mums ir tāpat jāapstiprina. Ja? Tā kā mēs tas esam izdiskutējuši, un es domāju, ka mums tā kā lemjošajā veļā ir arī jābalso. Ja nav Kristīnē, ka tas iebalso. Lūdzu, vai deputāti ir jautājumi par šo lēmumu projektu? Kristīnē varbūt ir jautājumi. Kristīnē ir izstāstījusi. Jā, viss ir. Nu. Ja jums ir jautājumi. Jā. Ja nav jautājumiem, mēs varam apstiprināt Kandavas novada domas noteikumus. Grozījumi Kandavas novada doma 2014. gada 29. decembra noteikumos noteikti par Kandavas novada izglītības iestāžu izglītojumu pedagogu apbalvošanu. Noteikti Kandavas novada domas noteikumi, grozījumi Kandavas novada domas 14. gada 29. decembra noteikumos noteikti par Kandavas novada izglītības iestāžu izglītojumu pedagogu apbalvošanu. Stājas spēkā 2017. gada 1. decembrī. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums pārskats par Zandes ģimenes krīzes centru darbību 2017. Gadā. Tiks skatīts sociālo veselības jautājumu komisijā. Komitejā vai ziņos tātad lūdzu Rozenetāls? Jā, mēs izskatījām komitejā plānu to jautājumu par Zandes krīzes centru darbību. Skatījām viņu diezgan dziļi un plaši. Visiem deputātiem ir pieejams tā informatīvā daļa. Es noteikti lūgtu tā es uzstāšanos, jo šeit mēs, deputāti, bijām arī, kā jau mūsu komitēja tika nolēmts, arī Zandes krīzes centrā. Konkrēti otru dienu paskatījāmies daudz lietas, daudz, kas mums tā skumīgi likās, ka daži lēmumi, ko mēs iepriekšējos gados pieņēmām, tie vēl nav izpildīti, kā vienmēr, piemēram, joprojām medicīnas, tiksim, filšēta punktā logi, nav nomainīt un augsts un tā tālāk, bet tas ir cits stāsts, bet es domāju, ka tas ir tā, par ko mēs varam arī bišķi pabrīnīties, kā tas ir noticis. Kas attiecās par šo krīzes centra darbību, tad godīgi runājot, es vienkārši klātesošiem un arī deputātiem pateikt, kas šajā lietā ir lieta ļoti nopietna, ļoti lieta darbība ļoti skarba, jo jūs zināt, par ko iet runa, kāds tur ir kontingents, kas tur tiek vests un cikos vests un naktīs un dienā un tā tālāk. Darbs ir ļoti smags. Tikai var pateikt to, ka centrs ar pilnīgi saviem
darbībām, saviem uzdevumiem tiek galā, jo pretī ir īpaši speciālisti, es te nenosaukšu, kuriem tur jābūt, kas varētu visu to darīt, lai tas būtu atbilstoši likumam un ministra kabineta noteikumiem. To, ka centra vadība ir izsūtījis 160 vēstules, jā, un saņēmusi arī par to pretī visādas labas lietas, jā, teiksim, dāvinājums un tā tālāk, tas arī unikāli. Es domāju, ka tas der dzirdēt vairākiem, ka tāda forma pastāv un ka, tik, ka tas ir liels darbs, jā, un ir arī ļoti labs rezultāts. Mēs domājam, kad paskatāmies uz telpām, es vienkārši došanāju to, ne, es runāšu tagad, lai neatkartos to, ko es teicu, lai nebūtu dubošanās. Telps iekšpus ir ļoti skaists, viss izkrāsas, gaumīgi un tā tālāk. Bet kas ir strākākais, tomēr mums jādomā kaut vai daļai vai kā. Es domāju, ka obligāti ir šodien arī lēmuma projektā, mēs nevaram pieņemt tikai zināšanai, bet es aicinātu deputātus par to, ka vajadzētu domāt, veikt, teiksim, projektu. Izpētē par siltumu saglabāšanu šajā ēkā. Nu, fasādi ir drausmīgi, jo, saprotiet, vien brauc daudzi. Mums palīdz fonds Andra Bērziņa, jā, tiksim, un tā tālāk. Un tā ēka, tas ir mūsu pašvaldības jautājums, nu, vajadzētu nosiltināt, jā, lai tik daudz, varbūt, neaiziet siltumu enerģiju caur to, jo faktiski nav, kā viņi uzcelt, tā viņi arī ir. Viņa nolikusi ir bez ūdens notekrēnēm un tā tālāk. Ja, tā kā, es aicinu to padomāt šodien arī, kad jāiztaisi šī pārbauda un kaut vai daļēji. Mums jāmēģina kadreiz varbūt arī liels varbūt tas projekts jau tur. Mēs arī prasījām vadītāju, kāpēc tomēr tik ilgi tas jautājums izcinājies. Es domāju, ka arī Gunda varbūt par šito jautājumu varētu kaut ko paskaidrot, kāpēc tomēr attīstības nodaļa nav varējis atrast nekādas iespējas jau gadus ātrāk, tiksim, jā, par to padomāt, kā siltināt šo diezgan nepievilcīgo fasādes izskatu. Jā. Tas ir man īsumā viss. Paldies, ja ir kādi jautājumi, lūdzu. Lūdzu, Gundai jautājums. Man ir komentārs. Jā, jā. Līdz šim tātad nebija šāda projekta konkursa, kur varētu startēt ar šīs ir izsūtījuma projekta konkursa, ir noteikts tādām ēkām. Jā, bet tur arī iekšā, bet tur arī cits iestāds, tur bērnās un viss tādas lietas. Nav tur tāds iespējas, tas tik izskatīts, ka nav iespējas. Nu, un to, kā tā energoefektivitāte tur ir un kas tur nav, un tā tālāk arī šādas jautājumas. Par energoefektivitāti mēs esam ministrijai rakstījuši vispār pašvaldībai, kādām ēkām vajag. Tur, protams, tajos sarakstos ir iekšā, bet tur, kur ir bijuši projekta konkursi, nav bijuši šādi nosacījumi, kur varētu šo rakstīt. Nu, bez tiem projektiem paši mēs... Tāds trešais variants ir, ka mēs paši... Tā kā mākslas skola ieguldīja 1,3 miljonu, es kārtīju. Nē, nē, nu, deputāti, nākiet ar inicitīvu, un es arī šodien nākat inicitīvu, jo tiksim nesmuktā māja, un tā nav pašvaldības tikai, jā, tad brauc no visa republikas, tā godīgi runēt, jā, skats ir briesmīgs, bet iekšā ļoti jauki. Jā, paldies, man ir skaidrs. Bet tad mēs klausamies aiz... Jā, man ir priešlikums, jā. Jā, labdien visiem. Piebilstot pie Rozentāla kunga teiktā, es tiešām gribu lūgt... Varbūt tad nenākošu gadu, ja, tad aiznākošu gadu, kādās tā mēs ielikt, visu svarīgākās lietas ir tātad puse no māja šīs fasādes remonts, jo puse vēl tā kā varētu iztikt, bet puse ir diezgan briesmīga, bet pats svarīgākais ir šīs notekt caurules. Un, ja, es ar tādu sievietes loģiku domāju, ka tur vairāk varbūt kā 1000 eiro nemaz nebūtu nu, jāieliek varbūt. Jo redziet, kas ir, mēs tiešām ļoti daudz rakstām visdažādākos projektus caur šo nodibinājumu, un ir tā, ka mums diezgan daudz arī atbalsta, gan konfektes dāvina, gan tur gultas un veļu un tā tālāk, bet arī mēs esam ievadījuši sarunas ar, gan ar Norvēģi nevalstiskām organizācijām, gan arī ar to Zviedriju un Gotlandu, un viņi... Absolūti, uzreiz ir tātad rokas pretī, uzskatot, ka tā ir pašvaldības māja, un tātad, jā, kad mēs varam dot bērniem, tātad jālūk gultas, skapis un tā tālāk, bet kas attiecās uz kaut kādām notekt caurulēm vai kaut kādām ārsienu krāsošanām, tur mums nu, nav izdevies piesaistīt nekādu projektu, un, nu, jā, un tā kā jau
Gunda teica, ka nu, nav ārpusē bijuši šie lielie projekti, kas atbalstītu nu, šo sociālo sfēru, bet nu, tas ir aktuāli un droši vien būs vēl tālāk, vēl aktuālāk, jo krīzes centrs, domāju, ka ir spējīgs turpināt darbu un mums ir speciālisti un mēs esam augstu novērtēt tātad valstī kā pakalpojums sniedzēju un to, kad pakalpojums ir nepieciešams, pierāda šie skaitļi un vardarbība aug augumā un paliek ar vien nežēlīgāk un bērni krīzes centrā nonāk ar gan sasisti, gan izvaroti, gan citādākā veidā pazemoti un ja salīdzina, kad mēs sākām 6. Gadā, tad 6., 7., 8. Gadā mums bija apmēram gadā 3 līdz 4 gadījumi, kad bērni cietuši no seksuālās vardarbības un tīri izvarošanas gadījumi bija viens apmēram gadā. Tad tagad mums ir katru mēnesi, un teiksim, šobrīd arī mums ir 8 bērni, kas ir cietuši seksuālā vardarbībā, no šiem 8, 6 ir izvaroti. Tad, nu, es vienkārši jūs nebaidu, bet es tikai stāstu par to, ka šis darbs ir nepieciešams un mūsu speciālisti strādā, es domāju, ka labi, jo mums tiešām ir izdevies ļoti daudz lietas novest līdz tiesai un šie varmākas sēž cietumā. Protams, ir jautājums atkal par to, ka tie, kas bija izvarotāji 8. 9. Gadā, ka tagad viņi nāk ārā un turpina to pašu darbu, jo šo tā tad jau nevar izārstēt, tā tad viņiem vienkārši kaut kas jāgriež nost. Bet tā tad mēs esam gatavi strādāt, mēs esam apņēmis pilni arī turpmāk meklēt dažādus projektus, lai iepriecinātu bērnus, gan arī, lūk, mums ir šie projekti, gan mobingam skolās nē, gan arī šī kanis terapija, kas labi strādā, gan arī mākslas terapija un un, nu jā, mēs esam gatavi strādāt. Labi, paldies, vēl jautājumu šāds, kundze. Cik krīzes centrā ir mūsu bērni, mūsu novada bērni? Ir tā, ka valsts programmā, 30, par šogad mēs runājam, 30 dienu programmā ir bijuši 16 bērni, un tajā programmā, kur jau ir ierosināta krimināla lieta, 2 no mūsu novada, un 4 mammas pavadonis, kas ir saņēmušas pakalpojumu, tie ir tātad jau, kas ir vardarbībā cietuši. Un tad ir bijuši 29 bērni, kur nav vardarbība, bet, teiksim, ir audža bērni, kur mammām ir gan slimnīcā jāiet, gan varbūt arī jāizbrauc kaut kur atpūsties, vai arī ģimeņu bērniem, kur mamām kaut kādu iemesa dēļ ir savas bērniņš jānoliek drošā vietā. Paldies, vai vēl ir jautājumi? Būs vēl. Un cik tas ir procentuāli bērns? Nu, aktuveni. Nu, šodien ne, bet uz 15. Datu mums ir 150 bijuši kopā bērni. Procentuāli, nu, mūsu novest pret pareiķi. 250 un 30, bet pareiķiem kaut kā 30%. Nezinu, nu, kā citi centri, kā citi novadi. Pret kopējo skaita iznāk, jā, kaut kāds 21. Bet, protams, mēs sadarbojamies ar sociālo dienestu, un es domāju, ka tagad ziemas periodā vienmēr ir daudz vairāk un ir pārpildīts, un noteikti būs arī šobrīd ir no krīzes, no kādos no bērnu. Labi, paldies, vēl ir kādi jautājumi? Lēmumu projekti. Lūdzu, kādi? Lēmumu projekti, es gribēju tāds nedaudz izmaiņas, un, protams, pirmā punktā jātiksim manas viņams un švāns, bet tas nebūtu tas galvenais būtu tas, ka nākošā gada budžetā iekļaut notekareņu uzstādišanu un uzdot kontroli par pieņemto lēmumu izpildu Dainim Rozenfeldam, komitejas vadītājiem. Arī laba forma. Tad iepriekš dušiem tāms ir jāiesniedz un jānosaka tas... Jā, tas ir to, es to darīs.
vai tas nebūtu atsevišķi lēmumu projekts? Nē, tas ir vietpār, jo mums ir jābeidz tā noklausīšanās un apstiprināšanas. Mums ir pirmais punkts, otrais un atbildīgais, varētu būt pat termiņu vēl, jā. Lēmumu projekts skan, ka pārskats par 17. Gadu, kāpēc mēs tagad darījām? Jā, bet izējot no tā pārskata, mēs redzam, kas jādara nākošu gadu. Kas ir satraucoši, es nerunāju par fasādu siltināšanu. Ja mums būs ieņēmumi papildus, arī tādu punktu varētu likt uzsākt siltināšanu, bet šeit ir, teiksim, notiek rentgena. Nav, es domāju, jūs saprotiet, kur aiztek ūdens. Viņš aiztek uz fasādu, un fasāda bojājās jau daudz. Es tev piekrītu, bet es gan ieteiktu, ko virzīt uz komitejas sēdi, nākošu ar visu tām, ar visiem priekšlikumiem, jo šis ir kaut kas cits, un noteikts caurveļu uzstādīšana ir kaut kas cits, kas jau ir. Jau jāstiet pēc tā gadu, sociālo komiteju, lai iesniegt nākošajā komiteju, lai izskatītu visu tā, kā pienākās, nevis... Nu, nevis... Jā, man grūti, ka es tev nevaru pārliecināt, jā. Mēs domāju, ka mēs skatāmies kādu atskaitu, tad mēs pieņemam lēmumu, kas mums sāp tajā jautājumā. Papildus, lai turpmāk tas tiks atrisinās. Tagad mēs atkal no jaunu komiteju, tāms un tā tālāk. Nu, mēs zinām, cik varētu maksāt šīs noteikti reņi. Ne, ne, mēs, nu, nav problēmas, nav jau pasaules. Es kāpēc nesakot jautājumu piepīt klāt, ka to var pie budžeta plānošanas, nu, arī ko tā pirms tam izskatīt sociālo lietu komitejā, jau nākošajā decembrī. Kāpēc mēs visu liekam vienā maisā? Jā, mēs liekam tur, kur viņam jābūt. Nu, taču neatskaita. Šis ir atskaita, jā. Nu, kas ir atskaita? Atskaita ir par to, lai redzat, kas jādara nākošajā. Atskaita ir par to, lai redzat, kas ir darīts, kas nav, un kas jādara nākošajā. Kas ir jādara. Nav nekas labi. Balsojam visi. Es netaisu, kavēš būs laika darbu. Tātad paliek jautājums vai lēmumu projektā, un otrs tad variants, kā daļa variants ar papildu jautājumu, bet arī tas nav noformulēts. Nē, ir noformulēts, es noformulēju. Ļoti jauki. Nākošā gada budžetā iekļaut noties caurvandenēm uzstādīšanu šajā krīzes centra sēkā par budžeta līdzekļiem. Summa? Summa to gatavos nāk, kad būs iekļaut, tad, kad tagad līdz decembrim, kad mēs sastādīsim budžetu, tad izpildu direktors vai kurš tu darīs, sastādīs to tā. Protams, mēs jau nepieņemam pa naudu neiet runu šodien. Runājam par faktu, kas bojā visu fasādu, kas daudz gads nav darīts, ja? Tas ir satriecoši slikti. Daļmet, varbūt, kad jāraksta, nu, tagad ir apspunāt Zemes ģimenes krīzes centra direktors Ašanas pārdarbību. Un otro punktu, uz nākošo komitejas sēdi jau konkrētus visu šos te renes un nu, saprotu uz... Es saprotu, bet tas ir liekas starpskosums. Mēs skatām atskaitu, lai mēs varētu arī tālāk dzīvēt. Es saprotu, ka mēs kaut kur no vidus gribam sākt, bet ir jāsākt tā, kā viņš ir jāsākt. Ir jāraksta uz nākošo komitejas sēdi iesniegums. Lūdzu. Nav jāraksta, mēs bijām deputāti apsekojami. Gaidi, Daini, nepārtrauc. Nu, ko tu? Iesniegums, kur tālāk izskata Daini komiteja, Dainis liek savu atzinumu apakšā, un tālāk viss tas notiek, tā kā viņam jānotiek. Labi, paldies, tad mans priekšlikums balsot par pirmo variantu, kā ir lēmuma projektā vispirms, kas par. Paldies, kas pret, atturās, viens atturās un nozatavs. Un par otro variantu. Te nav ko balsot. Es nav ko balsot. Tādēļ pieņems pirmais variants, apstrādās Zāles ģimenes trīs centri, tiek tāds šāds pārstāvēt 2007. Gadā. Un tātad, kā jau izskanēja šeit priekšlikums, nākošā komitejas sēdi iesniegt visu šīs te tāms un vietu... Nu, bet tad, ja jūs nolēmjāt šādu jautājumu, tad arī tāds punkts... Tas, nē, tad tāds punkts jāraksta iekšā. Tad jāraksta tāds punkts iekšā. Nevar tā pieņemt tādu un... Tas jau ir brīvi, krīzes centra vadītājs iesniegt, viņi raksta iesniegt un tālāk... Nu, mēs četri deputāti tur bijām, mēs redzējām, tas nav krīzes centra. Mēs tādu deputātu pieprasījām, varam uzrakstīt četri. Kopā, kad jāraksta iesniegumu, nu, cik gads jau viņi raksta? Jūs zināt? Ir iepazulēts vajā, jūs to... Nē, bet cik gads jau raksta to? Nu, jā, es zinu. Ir rakstīts, ai, iesniegums par... Cik gads tu raksta? Cik gads tu jautājumu par notekrenēm? Ne, par notekrenēm, ne, par... Par fasāds un jā, jā, kas ir iekšā, tā vairākas jau, jā. Bet, protams. Labi, nu, tad kā paliek, tad uz komitejas sēdējums, arī tev uz jautājumu. Trešais darba kārtības jautājums par Kandavas novada bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas sastāvu apstiprināšanu. Lūdzu, tiks skatīts arī, ja
iekšējā sociālā veselības jautājuma komitejas sēdā lūdzu. Nu, tas jautājums nav skatīts komitejas sēdē, pirmkārt. Otrkārt, tas ir ministra kabineta noteikumi, kur mūsu attiecīgi jurists ir kaut kā bijis neuzmanīgs un nav paskatījies, un to mums tā pēkšņi pasniedz, ka tāda lieta vajadzīga. Mēs to atbalstam, un es arī atbalstu to, šo komisijas sastāvu. Es biju gan domājis, ka šajā komisijas sastāvā varēja būt vēl kāds klāt, teiksim, nu, piemēram, viens no deputātiem tā būtu Signe, ja, kas auž vecāk, visu tās lietas perfekti pārzina. Tās būtu varbūt mans priešlikums, ja, jo, teiksim, nu, varbūt vēl kāds varētu tur būt, ja, bet es gribētu, lai tomēr kāds arī no deputātiem būtu un manīt kongresa priešlikums par Signe, par cik viņu pastāv auž ģimenes. Lūdzu, Signes vietvots. Bet vai nevar būt tā, ka nav tajā sastāvā, bet ir pieaicināti? Visādi varbūt. Es domāju, ka pieaicināti, jo tā sastāvs ir ļoti labs un tajā mirklī. Varbūt mēs varam pielikt punktu. Lai izstāstot par tām funkcijām un par šo te komisijas darbību. Jā, tiešām šis par šo te lēmu projektu mēs tikai informēju iepriekšējā sociālā lieta komitejā. Viņš nebija skatīts, bet vadītājs deva akceptu viņu virzīt uz domas sēdi. Un šobrīd sastāvā ir ielikts pārstāvā tie cilvēki, kas nepieciešami gan kā ministru kabineta noteikumos noteikti, lai funkcijas īstenotu šī, gan arī lai visu darbu organizētu un protokolētu. Un ministru kabineta noteikumi nosaka, ka drīkst pieaicināt darba nepieciešamībām arī citus profesionāļus cilvēkus, pēc arī komisija vērtējot katru gadījumu atsevišķi, var pieaicināt to, ko viņi uzskata par nepieciešamu. Tā Signe atbalsts šādu priekšlikumu un pāriem deputātiem, vai ir kāds viedoklis, vai ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam izveidot kandidātu novad bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupu, un apstrādāt kandidātu novad bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas sastāvu. Rītums Sulta, kandidātu novad Bariņķietes priekšsēdētāji, Ines Leipertes, kandidātu novad domas pašvaldības aģentūras, kandidātu novad sociālais dienas direktors, Gita Freimane, kandidātu novad domas pašvaldības aģentūras, kandidātu novad sociālais dienas ģimenes atbalsta nodaļas vadītāji, Kristīna Rasnieka Kandavas novada izglītības pārvaldes vadītāja, Rihards Zariņš Kandavas novada pašvaldības policijas priekšnieks, Laila Balota Kandavas novada domas pašvaldības aģentūras Kandavas novada sociālais dienests sekretāra lietas. Atļaut lēmumu otrā punktā minētajām personām savienot Kandavas novada bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas amats ar amatiem, kuros tiekā pašvaldības darbinieki ievēlētie vai iecelti Kandavas novada domas lēmumu, lai pienākumu darboties komisijas. Rīkojam noteikus Kandavas novada domas priekšādātais. Kandavas novada domas priekšādātais, Kandavas novada domas izpildītos. Lēmums taisa spēkā pieņemšanas brīdī. Kas par šādu lēmumu projektu? Paldies, vienbalsīgi. Ceturtais darba kārtības jautājums par Kandavas novada bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas nolikuma apstiprināšanu. Tātad šis izriet no iepriekšējā jautājuma. Jūs tad varbūt uzreiz jau visu lai informē. Es atbalstu to un aicinu arī deputātus balsot par lēmumu projektu. Es domāju, lai jurists arī stāst vismaz kaut kādas. Nu jā, nolikums ir izveidots arī, protams, tāpat balstoties uz noteikumiem un tās funkcijas šeit ir uzskaitītas, kas grupai būtu jāveic. Un ļoti daudz, kas tiešām, nu vienkārši izpildīts ir lēmums ministru kabineta noteikumi, ministru kabineta lēmums un jā, ministru noteikumi. Nu, tas arī īstenībā daudz ko nav pieminēt. Šobrīd es saprotu, ka šie cilvēki, kas darbojās jau līdzīgi, viņi arī turpinās līdzīgas funkcijas, tikai nu, šeit ir uzskaitīts precīzāk, kas ir jādara un kāds ir tās grupas, tas īstais mērķis. Un tas ir principā kontakts arī ar ministriju lielāks. Un jā, grupai vismaz 4 gadā ir jāsanāk, lai skatītu šos te jautājumus, ierosinātu pašvaldībai ministrijai kādus pilnveidojumus bērnu tiesību aizsardzības jomā. Tas arī ir tas. Labi, paldies. Tātad, ja nav jautājumu, mēs esam apstiprinām Kandavas novada bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas nolikumu. Un kancelē Kandavas novada bērnu tiesību aizsardzības sadarbības grupas nolikumu publicēt pašvaldības mājaslapā līdz 2017. gada 1. decembrim. Lēmums stājas spēkā, pieņemšanas brīdī. Kas par? Paldies, vienbalsti. Piektais darba kārtības jautājums, kas sadarbības turismu attīstības veicināšanā, Tukuma starpnogu teritorijā 2018. gadā. Tātad izglītības kultūras un sporta komitejas sēdē bijusies arī Tukuma turismu informācijas centra pārstāvi. Un arī mums sniedz prezentāciju, un tad es lūkšu ziņot Signei Jezeriņai, komitejas priekšsēdētājai par šo jautājumu.
Jā, tā tad tie, kas bija mums komiteja, tie jau dzirdēja. Un tie, kas nebija, es varu pastāstīt, ka mums jau vairāk kā 8 gadu garumā ir sadarbība ar Tukuma turismu informācijas centru, jo Tukuma turismu informācijas centrs ir savā paspārnē paņēmis visus pārējos turismu informācijas centrus, kas ir Engure, Kandavā, Jaunpils, nu, tas ir vecais Tukuma rajons tās robežās. Un pateicoties viņiem, kad mēs ejam visi kopā, tad tā naudiņa ir lielāka, kas tiek prasīta arī un ko mēs arī līdz šim katru gadu esam devuši, lai var šos te visus ceļvežus izdot un kartes izdot, jo mums katram pa vienam tas maksā ļoti daudz. Nu, un šogad viņi prasa pat par 1 eiro mazāk, nekā pagājušo gadu. Liels starpība. Jā. Un mēs jau, Kandaviņa nav tikai Tukumā šajā visā mēs kopā, un Kandavas viss novads arī ir Kurzemes turismu asociācijā iekšā un darbojās, un jau gāja riņķi apkārt šīta balva. Tātad mēs varam visi celt galvas tie augšā, jo Kandava ir saņēmusi Kurzemes turismu asociācijas gada balvu, Dižais maršruts māmiņām Kurzemē 2017. Gadā. Un noteikti ar to brauksim arī uz 18. Gadā uz Baltūris stādi. Tā kā tas ir mūsu visu nopelns, ne tikai no laukiem uz laukiem, tas ir no Indāniem līdz Kangriem, bet pa vidu māmiņas apstājās arī Kandavas promenādē un esam starp 9 maršrutiem. Tātad uzvarējuši. Nu, un aicinu jūs atbalstīt arī turpmāk, un nu, turisms ir viena no nozerēm, kas nes arī ienākumus mūsu novedā. Paldies, vēl jautājumu par šo. Nu, Daini. Komitejā mēs spriedām, es redzu, ka nav tām. Jo es gribu pateikt tā, ka ja mēs tām nav projekts. Bija viss līguma bija. Atsūtīts bija. Ir. Iesniegums un līguma projekts, kur tad tām. Tropā viss ir iešanas. Ir pilnā. Tur noteikti vajadzētu atvērt, jo viņu vietā ir visi. Tā ir rakstis līguma projekts, tā ir rakstis tām. Es arī neskaties un nemeklē, jo tur nav rakstis pielikuma, ka ir tām. Es par to... Reku ir visi, jā, visiem pirāžām. Tagad 1600, jā, mēs visi zinām, ko nozīmē kartas izgatavošana, kā te jau daudz kas nemainās, jā. Bet kaut kā tā summa liekas interesanti, jo viss tiek izgatavots tāpat kā bija. Kas tad tur mainās? Viens objekts, divi. Kā tas ir? Nu, 1600, it kā jau nav baigā nauda. Man uztrauc tas, ka, nu, šī tām, es nezinu, jā, tā. Nevar, neesmu momentu gatavs. Jā, informatīvam atpēlē ir arī nākuši gājuši laikam līdz un arī ir ieviesis jaunas tehnoloģijas, kā jau jūs redzējāt, kad Svurškovas kundze prezentēja, kad šajā lielajā bukletā būs uzīmēs tāds brillītis, ka tā varēs arī caur vienu tālu redzēt filmiņu, video filmiņu par katru objektu, kas tur ir iestrādās. Tā kā arī viņš ir tāds no tehnoloģijām jau attīstīts, un tāpēc, bet tās cenas jau nalga ir palikušas, ir iespējas lielākas, bet cenas ir palikušas no vecās, par to vien ir jāpriecājās, ka cenas netiek celtas, bet, nu, informatīvi materiāli top mūsdienīgāki un cilvēkiem interesanti atkurs. Jā, un vēl viņus jau netaisa copy paste, kā bija iepriekšējā gadā, jo maina bildes, un arī ir turisma objekti, kas vairs neveic savas darbības, un savukārt nāk jaunie klāt, jā, līdz ar to tas darbs, tas nav tā, nu, kad tā tas bija 8 gadus. Nu, mums bija arī diskusija par to, ko viņi parādīja, tīši ar netīši, ka tur rakstīs Tukums un apkārtni, Kandavi apkārtni, tas man arī neiepriecināja, jā. Mēs ir divi novadi Tukumā, trīs, jā, no četri, teiksim, jā, bet rakstīt apkārt, jā. Es... Nu, mēs jau arī izdodam paši arī savus būt, jā. Mēs arī vēl nav tā.
Jā. Apkārt. Un tur mēs vispār neliekam to kumuņu iekšā. Neliekam? Nē, nu, ka mēs tikai savus kandavus, tad... Nē, nu, kandavus jā, nu, bet... Nu, izdodam savus būt. Ja mēs ir kopā ar viņiem tukumi, kas ar turismu. Un lielās grāmatas jau ir apakšā, uz mazajām kartēm ir tukums un apkārtni. Uz lielās grāmatas, turismu grāmatas, tur ir, nu, tukums ir lieliem burtiem, un visi pārējā Engura, Jaunpils, Skandava ir ar mazākiem burtiem. Man ir skaidrs. Labi, paldies, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, tad lūdzu, vai mēs varam balsot, uzdot Kandavas novada kultūras pārvaldes arīties iedītēs začetē, noslēgt sadarbības līgumu ar Tukumu novada domu par sadarbību turismu attīstības veicināšanā Tukumu starp novada teritorijā 2018. Gadā finansējumu 1673,90 eiro apmērā turismu attīstības veicināšanai Tukumu starp novada teritorijā 2018. Gadā plānot Kandavas novada kultūras pārvaldes budžetā. Super! Paldies, vienbalsīgi! Sestais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa parādu piedziņu bez trīt kārtībā. Vai deputāti ir iepazinušies ar lēmumu projektu? Ja ir iepazinušies, vai mēs varam lemt lietu nodot Zemgales apgabala tiesas iecirkņu zvērinātāju tiesas pildītājai? Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Setītais darba kārtības jautājums pēc pats par nekustamā īpašuma nodokļa parādu piedziņu bez trīt kārtībā. Vai ir deputāti iepazinušies? Ir, vai mēs varam lēmt? Man jautājums. Te iet runa pa Madars. Par to Kandavas īpašumu. Nu, drausmīgais, es runāšu latviešu valdā Badaks ap to māju. Vai te kāds policija tu pat blaks un visu aizrauc? Mēs tu citiem stādām visādas. Nu, kas tad vai mājai tagad ir īpašnieks traukšā? Logi izsist. Es nezinu. Īpašnieks ir zināms. Nu, bet kāpēc mēs nestādām protokols? Pas to, kas tur ap to māju pie jūsu durim blaks. Drausmīgs, tā šodien drausmīgā satikšu tev un teikšu. Kas, tas kaut kas jādarī. Tas ir zāle tāda. Un stika lisis, logi lisis. Un taču ir īpašnieks, viņam būtu jāsaka. Es domāju, ka apkārtē jau nezinu, par ko tu runā, varbūt arī nevajag saukt, jo tā ir konfidenciāla informācija. Kas tā ir konfidenciāla? Jau šo lēmumu attiecinu. Ā, tu baigi noslēpumai mums tas visi, ja, ka viens vai šādi te, vai kurs arī. Ja tu skaties uz policiju, tad viņi nezinu noteikti, ko mēs runājam. Viņi nezinu, kas viņam, es domāju, ka viņš ļoti labi saprot, un es domāju, daudz deputāti saprot, par kur mājas runā. Deputāti saprot, ka viņi runā ar vēl. Logi, visi stāv, tur es tikai domāju, nu, kā tad tur mēs? Ja mēs prasām kandavniekiem kārtību, tad tagad tā ir bankai piedēta māja? Nē, īpaši ne. Nu, vai tad ir noslēpums no sapiņa? Ivanovs, cik es zinu tāds. Nu, bet mums ir tiesības prasīt kārtību tur. Tagad jumtu mējies tur liek virsū. Te mājai un tagad šķūnī mūs liek, es tur prasu dienā garam, es tur mārpēc cilvēku. Staigā tur iet pa augšu, viss izskats blaks taistējies skolai. Tad jau kaut ko darījā, ne? Bet tas neatiecās. Nē, jau ko dar. Nē, nē, es domāju, jā, es saprotu, bet es pēreiz pajautāju. To es domāju, ka... Tā, vai mēs varam balsot, ka lēmumu projektā lietu nodot Zemgales apgabala tiesai. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Devītais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa parādu piedziņu bez trīt kārtībā. Vai deputāti ir iepazinušies? Nē, astotais darba kārtības jautājums. Vai deputāti ir iepazinušies? Man, jā, bet man ir jautājums, un to man ir bijušais domas priekšētais, vai tad sarunas ceļā nekā nevarēja runāt? Kad... Es esmu informējusi, viņš teica, ka lai notiek. Ā, viņš nemaksās, lai iet savu zverināto izpildītu. Žēl, ka tā, jā. Tā, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā? Kas par? Paldies, vienbalsi. Devītais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa parādu piedziņu bez trīt kārtībā. Lūdzu, vai deputāti ir iepazinušies? Kā projekts? Ja esam iepazinušies, tad vai varam balsot lietu nodot Zemgabals apkalp tiesas zvērinātāju tiesas izpildītāju. Kas par? Paldies, vienbalsi. Es darba kārtības jautājums tik izņēmts no darba kārtības. Un 11. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa parādu dzēšanu. Vai deputāti ir iepazinušies? Lēmumu projektu. Ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam dzēst mirušās personas nekustamā īpašuma veldes nodokļa pamatu parādu? Nav jau citi izēja. Lūdzu, kas par? Paldies, vēl lēmumu projektu.
jūs redzat, kārtības jautājums, ka mums parāda dzēšanas sijā IR servis. Deputāti ir iepazinušies. Esam arī skatījuši finanšu komitejas sēdē. Vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, vai mēs varam dzēst likvidētajies sijā IR servis, mums parāda. Kas par? Paldies, vienbalsi. Un trīs sēdē prātības jautājums, ka nekstumā jūsu nodomu parāda dzēšanas jāns, arī skatīts finanšu un attīstības komitejas sēdē, vai deputātiem ir jautājumi. Ja nav, vai mēs varam dzīst likvidētajies jāns, nekstumā īpašu un fuči nodomu pamatu parāda. Tikai es gribētu maz piebildi, ja? Redzēt, kur mēs esam nonākuši. Kā jūs domājat, kas ir vainīgs pie tā, ka mēs šādas lielas summas dzēšam? Tā nav summa pa vienu gadu, 800. Inga, tu piekrīti? Jā, varbūt var pakomentēt. Jā, kas var pakomentēt? Kāpēc tāda summa ir uzaugus? Viņš tagad mierīgi nolikvidē to savu sijā un mums jādzēš. Nekas no īpašu nodeļu. Jā, bet īstenībā no. Šie ir nodeļu parādi, tie kas var sūtīt, bet arī momentā, kad... Viss tās kādās ir ierūtnāk, šeit viņas nevar dzēt priekšām, pirms nav līdz šo pirdzēt, ja no viņa piedzīst prūdzēt, ja piedzēt šīs nav summas, mums pienākošu nomēkāt, no teikt, ka viņas dzēt nav, cita iespēja, kā viņas dzēt. Nē, kas ir baļi? Nē, nē, paziņ, jums jūs sūtat, es to zinu, bet rezultāti kādas naudas mēs norakstām, jā? Ja? Nu, jā. Tas jau nav, Sandra, pa vienu gadu. Jā, bet tu Tā jau nauda iet garam. Jā, bet zinu, nav iespējams paņemt, ja nepieciešams no pieredzes. Ja pieredzes izpadēt, to nav varējis piedzīt. Labi. Vai vēl ir jautājumi? Ja no jautājumā mēs varam dzēst likvidētājs Jānis. Nekstumā īpašu nodokļu parādu. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. 14. Deputātības jautājums par pārējā biloģisko aktīvu uzskaitīšanu kandās nova domas bilance. Jautājums arī skatīs finanšu apskaitījums. Komitejas sēdē, vai ir vajadzīgs skaidrojums? Ir vajadzīgs skaidrojums, dats uz ēdnes dobra paskaidrot. Ja nevajag, vai ir jautājumi? Ja nav jautājumi, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā, uzdot kandāvus novedomus finanšu nodaļas vadītājai Dacei Rudējucei uzskaitīt bilancē pārējo bioloģisko aktīvu sastāvā 1105 kokus par kopējo vērtību 29541 eiro. Kas par? Paldies, vienbalsi. 15. Deputātības jautājums par projektu parku pie Kāļu Vilēmā vidusskolas labiekārtošanu izmaksu apmierināšanu. Arī skatīts finanšu attīstības komitejas sēdē. Lūdzu, varbūt Santa. Jā, Santa nav Santa. Jā, Rīgas Latvijā. Lūdzu, jā. Pastāst. 2017. gada 26. oktobra domas sēdē tika nolemts atlikt projektu parku pie Kandals Kāļu Mīlenbaka vidusskolas labiekārtošanu, īstenošanu līdz atkārtot iepirkuma procedūras beigām un atkārtot izsludināt iepirkuma procedūru parku pie Kandals Kāļu Mīlenbaka vidusskolas labiekārtošanas būdara pirmās kārtas, nosakot iepirkuma nolikumā paredzamo līgumcenu kontroltāmē norādītajā apmērā. 2017. gada 31. oktobrī tika izsludināts atkārtots iepirkums parku pie Kandavas Kāļu Mīlenbaka vidusskolas labiekārtošanas būda pirmās kārtas. 2017. gada 10. novembrī iepirkuma komisijā tika atvērts 6 pretendentu piedāvājumi, no kuriem saimnieciski izdevīgāko piedāvājumu, ņemot vērā cenu ir iesniedzis IA Pikets būve, kas piedāvā parka labiekārtošanas darbus veikt par 80.848,53 eiro bez PVN, ar PVN 97.826,72 eiro. Projekta kopējās izmaksas ir 121.689,82 eiro apmērā, no kurām publiskais finansējums ir 22.500 eiro apmērā. Kandavas novadomas finansējums 99.189,82 eiro. Lai īsteno projektu 2018. gada budžetā projektam parku pie Kandavas Kāļu Mīlenbaka vidusskolas labiekārtošanas nepieciešams paredzēt 84.934,12 eiro. Paldies, vienbalsi.
tiesība, vai ir jautājumi lūdzu? Mums ir tāda nauda. Un kas tajā parkā būs? 80 vai pa 90 vai pa cikiem tūkstu? Vispirms paprasīsim vai nauda, lūdzu, tace, stāst. Nu, teiksim tā, šis projekts būs jāpriekš finansē mums pašiem, un es ticamāk, ka mēs ņemsim aizņēmumu. Nākošais tātad projekts ir vairākās kārtās, un varbūt par šo te pirmo kārtu, tad ievīst stāsti? Jā, pirmajā kārtā ir paredzēts izbūvēt gājai celiņš, kā arī saules pulksteni, un ja ir vēl plašāk iepazīties, tad es varu arī parādīt būvprojektas matnes uz, un tur jūs varat. Tā arī būs par to pirmokā? Jā, un arī projektētājs kontroli. Kopējā pusmā? Jā. Un tad būs mums tā kā rozolājiem, pa daudzām kārtām? Nemācēšu komentēt par rozolājiem. Es nepat, tieši pret. Un kas tad otrajā kārtā tiks uzstādīts? Atkal pa 120 tūkstoši. Nāc, cik slējās. Ir tā, ka arī projekti ieturošajās kārtās arī ir paredzēts pie skolas izveidot bērniem atpūtas laukumu, kur arī viņi pēc stundām vai arī gaidot autobusu varēs pavadīt savu brīvo laiku, arī pilsētas bērni varēs apmeklēt šo. Jā, bet vajag arī jēga tagad visas kārtas mums tagad analizēt, kas kādā būs, jo mēs jau gaidām tik patreiz par pirmo kārtu. Tiek jau kā var nevināt par nākošām kārtām, neredzēt kopējā sājumu, vai koši uztaisīs pirmo kārtu, kur jūs desies, vai otru, vai sesko? Nav nekādā gadījumā, nav tas, ka kaut kāds momentā būs jāiztais otru kārtu, mēs tagad runājam par pirmo kārtu. Varbūt, ka tagad to laukumu pa priekšu un tad to pūksteni pēc tam, lai tā kā lai... Bet ja projektā tā izdomāts, ka tā es vispirms celiņš un pēc tam kaut ko pārēja, tad nezinu, pēdējā kārtā es zinu, kad ir parka ielas tīzeši. Labi, paldies, Gunda, izstāst ar tu. Šī jau ir kā trešā domas sēķi, kur tiek stāstīts, ka kurā kārtā būs. Un pirmā kārta, protams, sāk ar celiņiem un ar apgaismojumu. Pārējās kārtas būs provizoras ir lētākas, kas varētu būt dārgāk, tā ir parka iela ar salopu. Tā ir pēdējā kārta. Jā. Deputāti jau nezinu, kur tā parka iela ir, varbūt to vai... Nē, nav, tu zini, kur ir parka iela? Pārēdzi, tu vairs nesmējies, ka es tev pajautāju. Es smēju? Nē, nav, cilvēki jau nezinu, izstāst, kur ir parka iela. Pa ko iet runa, cik viņi ir gāra un tā tālāk. Parka iela ir tā iela, kas ir tikai baznīca. Luterāli. Nē, man nejautā. Es zinu, ka deputāti nezinu, tāpēc vajag izskaidrot. Teikšu tā, es netīšām redzēju, kas to tiks veidots, bet pašā laikā uzreiz gribu par policijas vienu pateikt. Sakārtās ir satiksmi vidusskolas priekšā. Tur nebūs piemēram zariņš, kas regulē satiksmi, ka vecāja graustā gribēs. Tur būs sakārtot iespēja tik pāršai ielē. Nebūs platā gāja pārēji, kas traucē satiksmi kurā gadījumā, jo neviens neievēros tāds sīkums, kā teiksim zīmes, kuras atrodas 10 metru tālāk, ir tikai iesīmtot šī gāja pārējuma, tā tas viss tiks sakārtots. Tas ir no policijas iedarbības satiksmes drošības, bet tad pateikt, šis te projekts to visu norimtos. Saistībā ar pārējo, kas attiecas uz parku tā tādu, es vienu komentu. Jūs ir apsēsti. Būs kur dzērājas ķertu. Man vēl viens jautājums, man te viens uzņēmējs prasīja par uzturēšanu, jo tur esot paredzēts, es nezinu, vai šī kārtā, ļoti daudz rozes, ja, kas pēc tam būs dārgi uzturēšana, kā tas ir šī kārtā vai nākamajā? Šī kārtā. Kāpēc? Cits puķis? Neids? Nā, mēs jau tur tā nevienu. Mazā, studēju. Ir tik precīzi, ka zināms, ka rozes nāvis. Kā tas var cilvēku iedzīvotais zina? Mēs deputāti nezinu, ka būs rozes. Tas ir atklāts jautājums. Bet tur nemaz tā nevienu. Es visi deputāti iepazīties autobrā. Tātā, kāpēc? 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 Tātā,
Tur nemaz nav. Es domāju, bet rūzes nebija. Tur cepīga rūzes nav. Tur vispār dobas kā tādas nemaz nav. Paredzēts. Ja tas būtu kāds eiro projekts, es vispār nerunētu. Tas arī ir. Jā, bet nu baigāda summa mums pašiem. Jūzīs. Vai vēl ir jautājumi? Ja nav jautājumi, tad pārējie balsošanas. Vai mēs varam runāt vēl pie Kandavas Kārļvīlēm par vidusskolas labiekārtošanu? Kopējās izmaksas 121,689 eiro, 82 eiro centu apmēram, no kurām publiskais finansējums ir 22,500 eiro, un Kandavas domas finansējums 99,689 eiro. Paredzēt Kandavas novada domas līdzfinansējumu daļu 84,924,12 eiro apmērā, to iek parka pie Kandavas Kārļvīlēm vidusskolas labiekārtošanas īstenošanai Kandavas novada doma 2004. Gada budžetā. Es vēl varu piezīmēt, ka daļa jau no projekta naudām, tad jau ir par projektēšanu samaksās, tad mēs šeit ir mazāk. Bet Inga, vai šeit daudz pieminē to, un arī Egils pieminē, nu, vajadzētu kaut kur fiksēt to, ka tā ir pirmā kārta, nevajag tā to nedomā? Tas jau preambulā ir. Preambulā ne, bet pie lēmuma, lemjošās daļas. Ka tā ir pirmā kārta, lai visiem skaidrs, ka... Labi, tad jā, nu, to ielikt tekstā iekšā un vairāk es to nevajag. Labi, paldies, ka precizējam, tad ir pirmo kārtu. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. 16. Kapīs jautājums par projektu pašvaldības melioracijas sistēmu pārdalīšanos, brīviņu parks un dzērs parks, lai Kandavas novada iesniegšanu. Arī skatīts finanšu un attīstības komitejas sēdē. Kā jau mums projekta vadītāji informēja, ka dzērs tajā daļā ir slapš un purvains, kur arī atrodas dzērs stadionu viens gals. Un tā tad ir šis te Eiropas finansējums. Varbūt, ka tad ievar pastāstīt sīkāk tiem deputātiem, kas nebija uz komiteju, kas tad te nākotnes ir. Ir tā, ka lauka atbalsta dienests ir izsludinājis atklāt projektu konkursu 4. Kārtu pasākumam ieguldījumu materiālijos aktīvos un atpaču pasākuma atbalsta ieguldījumiem lauksaimniecības un mešaimniecības infrastruktūras attīstībā ietveros plānots veikt pašvaldības meliorācijas sistēmu pārbūvi īpašumos brīviņu parks un cēras parks. Cēras pagastā Kandavas novadā, un projekta ietvaros ir plānot tādu darbu kā drenāžu, kontrolētās drenāžas un kontrolakas izbūvi un atjaunot uztvērējākus. Kopējās projekta izmaksas ir 31,738,35 eiro, no kurām attiecināmās izmaksas ir 29,196,39 eiro un neattiecināmās izmaksas ir 2,541,96 eiro un Kandavas no domas finansējums ir 10% no attiecināmajām izmaksām 2,919,64 eiro un publiskais finansējums ir 90% no attiecināmajām izmaksām 26,276,75 eiro. Kopējais Kandavas novada domas finansējums sastāv 5,461,60 eiro. Lūdzu, paldies par jautājumu. Ieva, man jautājums, ka tas ir ar PVN turīgi iekšā? Jā. A, viss, un tā arī iepriekšējās. Mēs runājam pildsumma PVN. Nav tā, ka bez PVN. Viss skaidrs, jā. Šis labs projekts. Labi, paldies. Vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā, jo viss rūks jau nolasīt. Kas par? Paldies, vienbalsīt. 17. Gada kārtības jautājumi. Par nekustamā īpašuma daļas no Pīras cēras pagasts Kandavas novads ietvaros. Vai deputāti ir iepazinušies ar lēmumu projektu, arī ir skatīts finanšu komitejā? Vai ir jautājumi? Ja nav jautājumi, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā iegādāties Kandavas novada domas īpašumā daļa no nekustamā īpašuma Pītas cēras pagasts Kandavas novada zemes 9,01 hektāra platība ar kadastra apzīmējumu 9044005033. Tātad tur ir plānotas ierīkot šo te automašīnas tālāk, ja tas nebija. Ja mēs varam balsot par, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 18. Kārtības jautājums.
kandās no domas saistošo noteikumu un veikums par reklāmas izvietošanu publiskās vietās kandās nolika precizēšanu. Tātad šo jau arī esam vienvarīgi domas sēdēs skatījušies, bet ir atnācis no Līdzes aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas šis te lēmums atpakaļ ar norādi par precizēšanu. Nu, Lūdzu, Jāni, izstāsti, kas par problēmām un kas par tiek precizēts. Oktobra sēdē tika pieņemta saistiešana noteikuma par reklāmas izvietošanu publiskās vietās skandās nodā un no ministrijas saņemta iebildumu par precizēšanu. Komitejās tika skatīts jautājumus, attiecīgi arī tika precizēta saistiešana noteikuma. Būtībā jums kādi jautājums? Ne, kas netika papildus tagad precizēts, kā mēs komitējās skatījām, tā viņš arī palicis dokumentus. Ir jautājumi? Ja no jautājumiem mēs varam apzināt Kandavas nova domas saistošos noteikumus numur 19 par reklāmas izvietošanu publiskās vietās Kandava novadā precizējums. Nosūtiet 3 darbdienu laikā pēc parakstīšanas precizēts Kandavas nova domas saistošos noteikumus numur 19 par reklāmas izvietošanu publiskās vietās Kandavas novadā vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai zināšanai. Kas par? Paldies, Rindos. Mācās? Lai tur tikti jāmācās? Cik ilgi? Nu tā. 76 stundu kurs. Ā, un mūsu visi skola direktori tur ir faktiski? Nē. Tikai četri. Un šobrīd bērnu tās vadītāji arī ir pieteikusies un laiku brīdi ir sākties mācīt. Ja viņi piesakās, tad kāds ir tas pluszīme, kāpēc piesakās? Vadītājs brauc uz citām iestādēm, viņš redz, kas notiek. Ap būs baigo pieredzi. Principā ir būs pieredze un arī viņš saprot, kas notiek viņu iestādē. Tā ir. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi par ekspertiem? Ja nav, mēs varam atļaut Kristīnai Elkstīntenē savienot Kandavas novada izglītības pārvaldes vadītājas amatu izglītības kvalitātes valsts dienas ekspertu pienākumu veikšanu ekspertu komisijā 2017-2018 mācību gadam. Kas par? Paldies, vienmēr. Tāpēc tikai uz vienu mācību gadu, ko mēs zinu? Jūs taču ilgāk, ne? Un kā jums? Arī uz vienu gadu? Es rakstu iesniegumu katru gadu uz mācību gadu. 4 gadiem. Sasaukuma laika. Paldies, tātad lēmums ir pieņemts. Sertifikāti neizdod uz vienu darbu. Mazāk izķēm. 20. darba kārtības jautājums par nekustamo īpašumu Laimes divi zemītes pagasts Kandavas novads atsavināšanu rīkojot atkārtot izsoli ar augšupējošu soli. Arī skatīs finanšu komitejā, bet tā nīk varbūt painformēties. Jā, skatīs komitejā par šo lēmumu. 16. gada 21. septembrī tika rīkot trešā izsola maksimuma īpašumā Laimes divi zemītes pagasts, kas bija neveiksmīgi un nepieteicās neviens pretendents. Līdz ar to ir tagad tapis sākārtots lēmuma projekts, sākuma cena paredzot 2800. Lūdzu, ir jautājumi? Jā. Vienam jautājumu, vai varam balsot kā lēmuma projektā, kas var? Paldies, vienbalsīgi. 21. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma lauciņu zemītes pagasts Kandavas novads atsavināšanu rīkojot otro izsoli ar augšupējošu soli. Lūdzu, Anita, šo informē. Arī šis ir lēmums par atkārtot izsoli, pazemināt soli un nosakot minētajiem nekustamiem īpašumiem lauciņu zemītes pagastā. Sākums vēl 1100 eiro. Lūdzu, vēl jautāju. Ja nav, vai varam balsot kā lēmuma projektā, kas par Paldies, vienbalsīgi. 22. darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļa robežnieku 316, Kandavas pagasts, Kandavas novads atsavināšana. Vai ir jautājumi deputātiem par šo dzīvokli? Ir jautājumi? Nav. Ja nav, vai varam balsot kā lēmuma projektā, kas par Paldies, vienbalsīgi. 23. darba kārtības jautājums par Sijā Luksori iesniegumu atļaut organizēt velomaratonu Kandavas novadā 2018. gadā 26. maijā. Tātad šis jautājums tiek skatīts izglītības kultūras un sporta komitejā, ieradies arī pārstāvs.
Varbūt jūs Ignis tad var informēt vairāk. Viņš ir atsūtījis arī man tā, bet diemžēl es nepaspēju pārsūtīt. Jo iepriekšējā komitejas sēdē lūdzu, tātad viņš prasīja nodrošināt pašvaldībai drošību un kārtību un policijas eskortu un ātrā medicinisko palīdzi. Viņš ir atsūtījis, kad nepieciešam. Viņš ir sazinājies arī ar Sabils, tātad pārvaldi, kas ir tālas novada pašvaldībā. Viņi ir apsolījuši nodrošināt bez maksas policijas eskortu, kad tātad par to nav jāmaksā. Vairākas ekipāžas, un tātad tas viņiem ir daudzos svētkos izmantos, kā bezmaksas sadarbības. Un, bet par ātro medicinisko palīdzību viņš ir noskaidrojis, kad divām brigādēm par 10 stundām ir jāmaksā 1200. Teiksim, ja Sabils pūs apmaksā vienu brigādu un mēs otru, tas būtu 600. Bet es iesāku sazināties ar Starkano krustu, kurām šīs te izmaksas ir lētākas, un arī neapniekamais medicinisks šī te aprīkojuma automašīna. Es teiks, ka varbūt, ka mēs arīsim izmantot to, bet tā kā lēmuma projektā ir rakstīts, ka nu, nepārsniegt šos te 500 eiro, tad es domāju, ka mēs noteikti tāmē iepļausim. Vai vēl ir jautājumi? Es varu tikai piebilst, ka šis te velo maratons tiks organizēts 2018. Gada 25. un 26. Maijā. Un tas ir tad, kad mums ir Kandavas novada svētki un rezultātā mums būs daudz viesi un daudz riteņu. Un tas tikai kumplinās mūsu novada svētkus. Bet pedāļi būs divreiz vairāk riteņu. Jā. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Ceru, vai mēs varam atbalstīt cijā Luksoru organizēto velo maratonu Kandavas novadā 2018. Maijā. Mums dod domas izpildu direktoram, būtēm visināt jautājumu, ka nepieciešam atbalstu līdz 500 eiro cijā Luksoru organizētajam velo maratonam 2018. Gada 2018. Maijā. Kas var? Paldies, vienbalsīgi. 24. Daļa kārtības jautājums par finansiālu atbalstu dokumentālās filmas piedzimta kopā Latviju veidošanu. Tātad ir saņemts iesniegumu no šīs filmas producentu grupas. Ar lūgumu atbalstīt filmas montāžu. Tāms ir sasūtīts gan kopējā, gan arī, kas attiecās uz skandalu dažiem par 300 eiro. Es jau iepriekšējā filmā, iepriekšējā komitejā stāstīju, kad filmā tad ir iekļauta gan Kārļa Mīlenbaka vidusskola, kur veidoja, kur 1. septembrī viesojās simtgadniece Lidija Bučeks kundze, kas bija šīs skolas skolotāja, un devusies aizsaulē. Īs pēc šīs filmas uzņemšanas arī tiek uzņemt ozolāju to Bākavu koncerts. Tur daļa, tad pie mums viesojās divas simtgadnieces no Rīgas un Tukuma. Un arī Jaunopilī savukārt šī te filma tika filmēta, kur piedalījās arī bijusī kandalniece Alisa Lauva. Tātad jūsu rokās ir izlēmts, vai atbalstīt šo filmas montāžu vai nē. Mums vai deputāti ir jautājumi. Vai finanses komitejā skatījām šo? Izglītības kultūras izglītības bordu un arī finanšu. Bet jā. Es man skatījām? Jā, jā, jā. Suma tur, mēs vairākas pašvaldības saprot piedalās, jā, un kāds ir savu pienesu. Un, ja, nu, pieņemsim, ja kāds neatbalsta, tas notiek. Nekas. Pa Jānis dāvās tiem, kas ir. Es domāju, kā ārā jau negriez. Es to skatus, lai mums aicināt. Bet domāts nemaksāt. Nē, nē, nu mēs atbalstam, piemēram, bet kādu pašvaldību neatbalst, kas notiek, viss projekts sabrūk. Nekas nenotiek, ja. Tas nozīmē, ka tas nozīmē, ka liels rezervs tur ir. Atbildot uz tavu jautājumu. Viņi jau sākumā prasīja tūkstu. Proti. Visi. Nu, pēc sarunām jāiztiec, ka mēs noteikti nu, nemaksāsim tūkstotus eiro, ka mums nav tā līdzekļu budžetā nebija iepriekš plānots. Tad, tā kā, ir tas par šiem te... Jā, atbalst, jā, atbalst. Atbalst, jā. Bet vai mums vajag? Vai mums vajag? Vai mums vajag? Kaspars jautāja. Vai var kāds atbildēt? Vai mums vajag? Kaspars jautāja. Es arī. Jau tiks rādīt. Viņi tāpat būs ar tiem 300 vai bez tiem mums 300, ne? Mēs ar Gaži redzējām Karmenis, esot Rundāls Kirdīgu, jo ir filmis par interesāniju, esot sirdīgu un emocionālu. Es nebūtu stāvīgi. Lūdzu. Nu, tad tiekārši ejam uz balsojumai. Piešķir 300 eiro Jāņa Labs vienas biedrībai. Jūtas kādies mobīles atzīmes. Nu, gotudās filmas piedzīmes lopā Latvijas veidošanā. Finansējumu paredzētām biedrībām nobinātu, manatēm liecatīm pamatuzinātas. Tas par?
Paldies! Nu, kāpēc tu domā savā? Viņš joku šodien. Jautāju, jūs ļoti var. Tas jau nezinu, ka priekš. Jautājums par pašvaldību dzīvokļu līkastes, viena zāntas pagasts, kādās domāts, izīriešanu Karaldam Veisam. Lūdzu, Negils, varbūt kā dzīvoļu komisijas priekšsēdētājs var komentēt? Es tur daudz komentēju. Tā ir persona no daudz bērnu ģimenes, kas ir tagad pilngadīgs, jau viņš vairāk 21 gads, un viņš vēlas uzsākt savu ģimenu dzīvi. Tāpēc ierosim, lai mēs viņam izīrējam dzīvo, kas atrodas tādī pašā mājā, kur šī ģimene jau dzīvo. Komisija dzīvo komisija, neredzēja nekādus šķērus. Un atbalstīšu šādu. Paldies, vai jautājumi? Cik man vārdu nedod, tad es došu jautājumu. Viņš tā stāvēt dzīvo, kur uzskaits rindā. Mēs jau uzņemam. Jūs saprotiet, uzņem un tūlīt piešķir, jā? Bet mums ir daudz brīvē dzīvo. Nē, es tev saprotu, jā. Tā forma nav tā labākā, bet tu padarīs. Tāpēc jau... Mēs uzņemam un viņam piedāvājam, un ja viņš piegrīt, tad piešķir. Tā prasdūt. Es jau tā kā zādes krīsteni, tad nākošajā domas sēdē, kā aicinu. Nākošajā. Labi, ir pilnterebi jautājums? Nē, nav. Es nemu piešķi. Es gribēju papildināt. Labi, paldies, vai mēs varam balsot, kā lēmu tad izdzīrēt Haraldam Veisam pašvaldības nelabi iekārtot vienas tad dzīvokļu līkastes viena zānas formas, lai Kandovas naudara papēja platīja 37,2 kvadrātmetri, noslēdzot dzīvojumus tālps īres līgumus vienu kādu. Tas to dienu ar gudiem noslēgt vienu mēnešu laikā no lēmu pieņemšanas brīža īres līguma ar Veisu un atļaut domas izdot direktoram saskaņā līguma nosacījumu pagrināt grozīt vai izbēt īres līguma ar Veisu. Kas par? Paldies, vienbalsī. Nākošais darba kārtības jautājums par zemes īpašumu tiesību atkārtošanu Jelgavas ielā 8, Gandavas novads, Lūdzu Egils, kā vīdus nākotības komitejas priekšsēdētājs par ziņot. Jautājums tika izskatīts komitejā. Sānu var izstāstīt sīkāk, bet jā, tāds lasot liekas tā dīvaini, kā jāatjauno tiesības, kad jau laika tur. Vai Sandra varbūt tur? Nu, Sandra, kāpēc liekas dīvaini, nebija labi izskaidīt? Ne, man dīvaini, ne, bet citiem viņi arī. Teoretiski, jā, mums nav bieži šādi gadījumi, bet tādā gadījumā, kas ir pilsētas iekašums un zemes reformas pilsētas iekums, viņš jau paredz, ka to izskatās kopš šiemus komisijas likvidētas pašādības domu. Tur ir mantojuma apliecība un nevajadzētu būt šādā vietā, bet ir atjaunotāt viņam īpašumu tiesības uz zemi, jo viņam jau uz būvu ir jau atjaunot cīkšanu tiesības. Un arī mantojuma apliecība ir par šo te īpašumu. Viņam ir cilvēks varētu cīkšanas iekšanu zemes grāmatā, ka šāds pašādības jāmācības. Paldies, vēl jautājumu? Vai mēs varam atbalstīt un atjaunot lūdījumu pakalnām īpašumu tiesības uz zemi 95 kvadrātmetru platībā Jelgavas ielā 8, Kandavā, Kandavas novads. Kas var? Paldies, vienbalsī. Par zemes lietošanas tiesību izbeigšanu. Lūdzu. Arī, arī jautājumi tika skatīts komitejās. Tiesības personai, kura ir bijusi mirusi, un piešķirt šīs zemes nomas pirmtiesības, domājumās daļas citai personai. Lēmumā tas viss ir izlasāms, kam kas. Ir kādi jautājumi, vai tā būtu? Vai ir jautājumi deputāti? Lūdzu, vai mēs varam balsot izbeigt zemes lietošanas tiesības mirušajiem Fricim Klausonam? Uz zemes domājumā daļa un ekstumā īpašuma dārzīt cēras pagas, skandars nevads, skandars dārzīt uz tāds kā lēmu projektā. Kas par? Paldies, vienbalsī. Par nekustumā īpašuma nodokļa atvieglojumiem modiem kārtiem. Cēkļu. Jā, arī jautājums tika skatīts komitejās, bet nu, šeit varbūt lūkšta gunti pakomentēt uz mums. Sandra. Jā. Šie to saņēmu no cilvēku iestājumus, ko viņam tāds apliecību, un līdz to, cik šeit mums sētoši noteikumi paredz šādu atlaidu, un tad mēs nodot līdzi, līdz to arī takšā tēmu projektu, kā arī pēdējo puses, nu, šo te piešķirt atlaidu, līdz to pārētību, jā. Tas nav pa visu gadu, bet tas ir šo pēdējo, jo cilvēks gadu sākumā būtu iestājumus, tad viņam dabūjis atlaidu,
Paldies, sveidi jautājumi. Jautājumam ir noslata lēmuma projektā piešķirt nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumus minētajiem personām. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. 20. Varbūt tādu sākam, atgriežamies pie 20. Jautājumu, lai varam beigt ar atskaitēm. Jā. Tad 20. Darbkārtības jautājums par pašvaldības līdzfinansē piešķiršanu Digitē Čīčē dzīvokļu Lielā ielā 51. Gandā, Pandavas novars, loku nomaiņai. Lūdzu Bulvaldu, lai informē, jo tas ir nācis lēt kā papildus jautājumi, kas ir neskatīts komitejās, tāpēc par sēstošiem mūsu. 28. Novembrī saņemts Digita Šīčas iesniegums. Līdz finansējumu piešķiršanu dzīvoklim Lielā ielā 501 dzīvoklim 1. Krīzes koku logu nomaiņai. Iesniegt ir pielikumē pievienotī īpašam apaisnēt dokumenti, pasādes pase un izmaksas aprēķins. Kopējā summa 752,4 eiro, SPVN un APVN 910,40 eiro. Tā var jautājumu deputātu? Jautājums. Vai tajā tāmai, kas ir deputātiem pielikt, tur ir rakstīts piedāvājums vēsturisko koka, logu, durvju, bloku nomaiņai. Vai šajā summā ir tikai bugaldniecības izstrādājums vai arī maiņa? Es atzinājos ar to Agnus Dūzlis. Ražotājs ir šķiet, ka tas ir pēc par to materiālu koku logu. Bet darbs ir darītā, ja? Un stikli. A tie tikai vēl. Logu bloks. Tikai rāmi. Stāmē vajadzēja materiālu. Tas ir visu skatārbā. Lūdzu, vai jautājumi vēl par šiem logiem? Nā. Tātad Būvaldi pieņēmas lēmumu apstrināt, ja šotai? Jā, Būvaldi sēdē pieņēma atbalstīt un pēcīt uz domu sēdē. Tātad, vai mēs varam lēmt piešķirt Digitē Čīčē līdz finansējumu saskaņā ar 13. jūnija saistošajiem noteikumiem numur 10? Noteiktās atbalstāmās procentuālās daļas no iesniegto attaisnojuma dokumentu summu samērā, bet ne vairāk kā 455,70 eiro, kā no Vēstures pilsētā Lielā ielā 51, Skandavas novadā. Darbi jāveic un atbilstošā dokumentācijas sakarā ar darba pabeigšanu jāiesniedz Skandavas novadomē līdz 20. decembrī 2017. gadā. Kas par? Paldies, kas atturā? Viens. Lūdzu, ir labi. Tātad esam pienākuši pie 29. Kārtības jautājumu, kad mums priekšsēdētājs vienības cīros un izpildīt ar dūdus pārstāvju paliekam nolīmu mēnesi. Tā kā iepriekšējā domas sēdē mums deputāti kūdus iezniegt saulēcīgāk šīs neatskaits, mēs vakar pacentāmies un nosaldījām. Vai mums ir jālasa, vai jūs... Jūs jau zināt, ka vajag 3 dienu iepriekš iesniegt. Mēs nevaram. Jūs nezināt, ne? Mēs strādājam līdz domas sēdē atskaitē rakstam. Trīs dienu. Atskaitē ir līdz dotajam brīdīm, ka mums 3 dienas paliks avādus atrast. Es saprotu, ka vajag. Lūdzu. Vai ir jautājumi, kas apietās uz mani? Uz tavu, jā. Drīkst, jā. Bet ko es gribu pateikt, jā. Vai daudz vajag rakstīt, tas ir pirmais. Lodis, šeit ir ļoti daudz politiskās pieskaņas. Vai politika vajadzētu mīt un pīt iekšā atskaitu? Politika ir viens no... Es tev saprotu, jā, tu tev taisnību, bet mums neinteresē politika. Mēs ir domas deputāti, mēs ir visi nepolitiski. Šeitim ieklikam, mēs lemjam pa kanda. Labi, tas tā. Man tev jautājums ir, teiksim, par to, ka... Tik daudz. Jā, par komunālo dalībnieku sapulci. Kas tur tika lēmts? Un... Tur tā bija kārtējais, nebija nekāds kāds. Tā bija kārtējā saskaņošana. Tātad, es nevaru pateikt. Viens bija man šķiet. Divus jau tur bijuši sapulci. Jā, viens bija par Malkas. Šķiet piegādi no Latvijas valsts mežiem iepirku saskaņošanu. Un otra dalībnieku sapulci bija par Vānu sapulci. Kaut kas...
Katrā ziņā arī procesuālas darbības tādas, kas bija jāsaskaņo ar komunālo. Un tu biji Dobelē par to pieredzi apmaiņu, pēc centrālās to grāmatvedības gribēja, lai tu paiet par mums. Mēs bijām mēs, izpilddirektors Gunda, mūsu finanšu nodaļas vadītāji. Dobelē tikāmies, jā, arī pretī ar viņu grāmatvedības pārstāvjiem un finanšu nodaļas un priekšsēdētāji, izpilddirektori. Un viņiem modelis ir kaut kur līdzīgs, kā mums jau ir visu laiku. Viņiem ir principā tā centralizētā grāmatvedība viņiem ir, bet viņiem ir atsevišķi kā patās, kā mums tā kā liela pieredze, mēs sevišķi neguvām no tā. Mazitāns Jānis bija atbrauts uz Kuldīgu apstīties, kā tur iet pēc šīs te jaunās struktūras ieviešanas, un tad viņiem ir kaut kas vairāk līdzīgs mums. Nu, ja interesē, kur Jānis ir pasāstīt vairāk par Kuldīgu, ja jūs zināt. Nu, Dobelē, principā, viņiem arī nevis līdz, viņiem ir tas vecais rajona, viņiem tā kā rajona pilsēta, un viņiem arī atsevišķi ir viss, tur, viņiem ļoti daudz kapitāla sabiedrības, kaut kādas tur 6, 7, 8, un katrs dēktot savu mums autobāzi atsevišķi, un, nu, mums nav tik liela iesvars. Nu, viņiem, protams, arī nu, pārvalda žurītājiem ir daudz lielākas funkcijas, un tam līdzīgi. Nu, Kuldīgi, jā, tā liela. Jāni, par tavu pašvaldību, kur bija deputāts? Jā. Kā tur ir šis centralizētās visas lietas? Nu, jā, tur principā ir tā, kā mums arī būs. Tur ir, nu, tātad visu iestāžu tātad līgumus lēdz iestādes visas, ja, un, bet maksātājs ir pašvaldība. Tā arī mums, nu, nākotnē. Tur mums par skolu? Jā, nu, arī. par visu, jā, principā. Un nu, Kuldīga ir ņēmusi nopietnāk to visu lietu, manuprāt, pārāk daudz, ja. Viņi ir uztaisījuši arī būtiskas izmaiņas vispār struktūrā, administratīvajā struktūrā. Viņi ir nolikuši, tātad ir pašvaldība un viss apakšā zem kā pašvaldības, kā ir visas struktūra vienības, nu, mums ir vēl iestādes, ja. Nu, viņiem tā, tas modelis ir, līdz ar to tur ir ļoti lielas daudz citas problēmas, gan ar līgumu, ar pilnvarojumiem, iestāžu, vadītājiem un visu pārējo. Nu, mums nebūs tāds modelis. Labi, paldies, vēl ir jautājumi. Lūdzu, cik aizskārt vārdu malka dzirdēt, tad jautājums par skolas stāv tāds liels malkas grēdus, kas tiek plānots, ko jums, cik es atceros, tad bija komunālēm jāatvēr šī malka. Vajag ir labi, izstāst, tu dod. Viņi izstāst drausmīgi, tu sakūši. Komunālo pakalpojumu īpašums ir, un viņi plānoja sadedzināt kurortu ielas katru māju. Cik viņi ir reiķinājuši, cik pārvietošana maksās? Viņi patreiz veic cenu aptauvi, jā, tā ir problēma par pārvietošanu, ka viņi varētu praviest uz cituriem, teiksim, kur ir kurinātājs uz šo malku, bet tas ir sastāda liels izmaksas, absolūtos cipros nosaukt nevar. Jo... Zinu, kā viņi aptaujā, teiksim, šo pakalpums niedzēt, kas varētu aiz uz pašu spēkiem, kas maksās vēl dārāk, ja viņi jādarīt uz vietas nevar. Cik atceros, tad cena bija 26 eiro, šobrīd pērk pa 22, tu varbūt labāk pārdot kādā izsolē un nopērk no valsts mežiem lētāk. Nevis vēl transportēt. Nu, tur jārēķina, protams, sadārdzināt vēl. Vairāk, kad 26 eiro šeit uz vietas mēs nedabūsim. Vēl 25, vai nav? 26 un 22, tas ir... Problēma tā, ka viņi tik daudz nav vajadzīgi, cik viņi ir vienā šajā sezonā nemaz nesadedzināt. Skola blakus un... Nu, Egion, es tiešām te uzskatu par speciālistu attiecībā par šīm jautājumiem, kas attiecas malku un vispārējais. Nu, es braucot garām tā noskatos, nu, viņi jau savu vērtību, man liekas, ka stipriem pazaudējis, viņi tūk pūšanas procesam. Vai tā nav, vai man tā izliekas, jo tas ārējais izskats ir tikai malku. Ne, pūšanu viņi tur nekā. Bet, nu, izskatās. Tad jautājums, kāpēc viņi tik iepirkt, un varbūt tas nav mani jautājums, kad zināju, ka būs centralizēta atkurna, un kāpēc tik daudz bija apēkt, bet domāju, ka tur tas cēlums. Tas, kas iepirkt, tas ir bijis bezkontrolē atstāts. Mēs zinām, ka cilvēks ir trūkst. Tā skatījumā, ka tik daudz nevajadzēs ir tādām rezervēm. Un fakts ir tāds, ja to malku vedam uz zantu vai uz lānu, kur ir malkas atkur, tad vēl kā 5 eiro kubikmetrā malka cena. Vai jā. Labi, paldies. Vai ir vēl jautājumi?
Pagaidām pieņemt. Pirkumā bija. Es vēl varbūt pie viena, kam arī ir jūs, lai arī lūkšu pēc domas sēdus uzturēties, bet visu aicinātu arī šodien uz Eglas ietekšanu 17. Lūdzu uz promenādi. Tagad Gundai lūdzu viņus atskait. Jūs varēs uzdot Gundai jautāju. Nevar viņai šodien uzdot. Nevar, cik to labs. Lūdzu vai jautājumu Gundai par atskait. Ja nav, tad arī Gundu, tad mēs pieņemam zināšanai, un tad balsosim kopā. Nu, tad vēl atliek Eglis, nu, par to viņš varbūt tik saulēcīgi neatsūtīja. Slēp, savu atskaitu. Tad viņš visiem nolasīt. Sāksim ar ikgadēju ikmēnešu pasākumu izpildēt tur asociācijas ikmēnešu sanāks, un šoreiz tā bija rucot, viņa noteikti katru mēnešu pirmajā piekdienā. Un šoreiz dēļ bija melerācija. Vispārējais tāds viedoklis, tas stāvoklis ir melerācija diezgan dramatisks valstī, tad melerācija vispār balstās tikai Eiropas naudās noteikti. Tiklīdz kā Eiropas naudas beigsies, tad mums melerācija paši naudas vispār nav. Un, pat speciālisti negatavo melerātos, nu, kā nozara vispār viņi izmirst, bet nu, zinām, ka tā vajadzīgas melerācijas vispār ir vajadzīga. Vecās sistēmas noveco, viņas ir jāatjauno jāatīt. Apmēram līdzīgi ar ceļiem, ar saskatību ļoti no Eiropas naudas, kā mēs skaitā ir pārstāvīgi. Tāpēc, ka šodien mēs lēmumu pirkušot melerācijas projektu, kurā mēs piedalāmies, kur Eiropas atbalsts ir 90%, jāizmanto tomēr tās iespējas. Tad ir Mācis mūzikas skolas nodošana eksploatācijā. Pagājušo mēnešu pēdējā piekdienā pēc domas sēdes tika nodota ēra eksploatācija, būvniecības valsts kontrola birojas viņu pieņēma. Tad bija oficiāla atklāšana 14. Novembrī un vakarā kārtējušo birojumu. Tu vairāk varbūt nekomentēši, tu daudz, kas gribēja ar biju, redzēja, kas ir izdarīts. Kur tā nauda ir palikusi? Poliklinikas būsapulces, CS pamatskolas kapumās, rekonstrukcijas un siltuma krases ierīkošanas būsapulces. Poliklinika jautājums ir smags jau komitejās, jo jau cervāt trauksmi par to stāvot, kas tur ir. Nu, lietas ir par šo nedēļu ir pavirzījušās, bet vēl ir tavām nākotams. Ir kā es solītu dokumentāciju, ka nesīs būvnieks, tā nav vēl atmest un arī darba dot. Objektā šodien arī iztaigāja, kur vēl darbi ir pietiekot daudz. Labāk stāvoklis ir cērs, pamatskolas kapumās rekonstrukcija un siltuma krases ierīkošana, pa ko jūs arī lēmāt jūnija mēnesī, ja, kad tur noliezam nolūdu. Tas darbs ir pabeigts, objekts ir nodots, viss funkcionē. Būvnieks gaida naudu, nu, mēs ir redzot to, ka dienā būs jāmaksā. Nekāda pretenzijas nav. Tad vadīju iepirkuma komisijas sēdes, varbūt nedaudz var iepazīstināt, par ko mēs esam lēmuši. Tad ir noslēdzies iepirkums par šī te skvēru labiekārtošanu, kas jau izskanēja, kur bija lēmuma projekts par dalību projektā. Tur izsūtinājām atkārtot iepirkumu, saskaņā arī jūsu lēmumu mēnesi atpakaļ un ieguvām cenu pievilcīgāku. Noslēdz ir līgums slēgšanas prasības, kas ir piešķietas jā, pikets būtu. Kopā šajā iepirkumā piedalīs 6 pretendē, kad aptīkāt diezgan jums. Tāpat viens liels iepirkums noslēdzies ir elektroenerģijas piegāde Krandavas nolika domas un tās pakļautībā esošu iestāžu vajadzībā. Iepriekšējais līgums bija uz 3 gadiem, tur veidoja kopā rīkojām vairākas pašvaldības, nevis vairākas, bet daudz pašvaldības bija tāda nostāja, ka nu, vēlāk būs šis iepirktās elektroenerģijas apjoms un vēlāk mazāka cena. Bet, nu, patreiz tā situācija pamainīsies, ka tam apjomam īpaši nozīme nav, jo ir parādījušies daudz elektroenerģijas tirgotājiem, kad esat viņu savā starpā arī diezgan konkurēt. Bet tas ir interesanti, tad piedāvājumi tiks elektroniskajā sistēmā saņēmām vienu, kas ir no CIA Inter Bravo. Piedāk, ka jūs atkārt neesam cirdējuši,
šis mūsu pretendents tiek izvērtēts, un no viņa tik, ja viņam ir piešķirts līgums lēkšanas tiesības. Diviem gadiem var tevi to redzētīs piebārt. Tāpat interesanti atzīmēt, ka Latvija Mērkola un Cija Renevits arī tā kā atsūtīja savus piedāvājumus, bet atsūtīja kaut kādu 2,5 stundas par vēlu, jo bija noslēgties jau iepirkums 11, bet mums tika piegādāts kaut kur pusdīvot. Tā kā šos piedāvājumus nemaz neatvērēm, aizsūtījām atpakaļ. Tātad patreiz vērtēšanā ir parka pie Kāru Milmāka vidusskolas labiekārtošanas pirmās kārtas uzraudzība. Tur esam saņēmuši 4 piedāvājumus. Nu, kā jau minēju, tiek viņu vērtēt, lai ir atbilstoši nolikumam. Vēl neesam lēmumu pieņēmuši. Tad vēl ir izsludināti patreiz būvprojekta izstrāde un autoru uzraudzība mazās skolas ielas posma pārbūve. Tāds iepirkums jau bija arī pagājušajā mēnesī, bet saņēmām diezgan, manā uzskatā, diezgan neadekvāti augstu cenu. Papildus aptaujāja daži projektētājs, kas nebija iesnieguši piedāvājumus. Tāpēc izpildējām atkārtot ar cerību, ka būs lētāks piedāvājums. Tas noslēgsies 4. decembrī. Tad ir interaktīvās spēles, kā Andevas Vietvāra taka ir iepirkums muzejām, tas ir tenī valoda pagrabiņā. Tad vēl ir izsludināta grāmatu ceļu pārbūve, kas ir šajā programmā par lauku ceļu atjaunošanu. Ceļš, sauc Kandavs, ceļš pagastā jaunu un Kandavs pagastā pārbūvēs atvēršanu 15. decembrī. Tā patiek gatavot vēl nākošie ceļi Matkūras pagastā un Kandavs pagastā un Mežpuļšu ceļš un pēc Kandavs Vānas ceļš. Vēl ir Kandavs ceļš, bija Kandavs modā vēl viens ceļš. Tas viss man būtu par iepirkumu. Tātad es arī piedalījos pieredzes apmums pasākumā Daugavas pašvaldībā. Nākot komentēt ir seminārs lietišķa etiķeta. Nākot daudz teikt, tad Latvijas valsts ceļa organizētais informatīvais seminārs. Tas ir ikgadējs pasākums. Šoreiz nu, katru gadu tas notiek Rīgas plānošanas reģiona ietvaro. Rīgas plānošanas reģiona pašvaldības tiek kopā šajā gadījumā pulcētas. Bet Latvijas valsts ceļa visus šīs plānošanas reģionas informā. Bet nevis visus vienlaicību, bet katru atsevišķu. Tad arī stāst par saviem plāniem un par finansējiem, cik ir valsts ceļiem un tā tālāk. Tad arī minēju, ka jau iepriekš, ka tie ļoti daudz esam atkarīgi tieši no Eiropas naudām. Un kas būs pēc 20. gadu? Skaidrības nav. Labā ziņa par CS ceļu, jau sagatavot jau jautājumu, ka kā mūsu tās lietas tur izsimās. Bet Latvijas valsts ceļu, valsts priekšsēdētājs Langis kungs jau savā par vietējiem grants ceļiem, par valsts vietējiem grants ceļiem jau savā sadaļā jau parādīja tapumu un minēja, ka galvenais būs šis CS ceļu posmu, pirmā posmu 4 km asfaltēšana. Kā ir solījums, esam diezgan augstā līmenī dzirdējuši, ka tas būs 18. gadā neatvērš, kas tā arī notiks. Jo valstī ir iedalīta 24 miljoni nākošajam gadam no akcijas nodokļu pārpildus, ieņēma pārpildus, un 24 miljoni tiek iztērēt vietējo, valsts vietējo autoceļu uzpriekšanā. Pilsētas dekorēšanas pasākums valsts svētkiem, Ziemassvētkiem sākam kaut ko darīt degļu sagādājumu. Video novērošanas tīkls ir izbūvēts, vairākas reizes tikāmies ar būvniekiem, saskaņājām dažādas tehniskas jautājumas un patreiz darba ir pabeigta. Domāju, ka arī kāds mums pretendents nav un būvnieks solīs vēst dokumentus un gadēt sākums tur labāk. Tad novada maspulcēna pasākums bija. Tas bija maspulki, pieredušies domāju, ka viņi pastāstīja par savām aktivitātiem, ko viņi dara. Kaut ko pašvaldību, ko pašvaldību lem, kāds jautājums, kāds bija informatīvs pasākums. Tad piedalība pārstāvēja pašvaldību telbisēm atklāšanā kultīgā. Tāds interesants pasākums, ko bija izbūvējis telbisēns, jau var lespilsēt, un vecā ēkā, mārpus izskatās, ka stāvienāts mākušķūms, bet tieši arī moderns 4 celiņu 25 metru garšu pavasību.
viņiem izmaksāja pasākums kaut kādu 3 miljonu. Par uzturēšanu skaidrības nebija, tad pastrādās pāris mēnešus, kad tur ir mazs varēs pateikt, cik tas maksā. Tad ir pašvaldības struktūras izveidošanas, vairāk kā tikāmies tiekšēnē arī iestāžu vadītājiem. Tikšanās ar auditoriem, pirmāt šo audītu šoreiz veids citu kompāniju, kas nemiecās iepriekšējās 3 gadus. Tiek pastāstīt kāds viņas prasības, kuras spējams. Saprast, ko ir jāgatavojas. Kā jau parasti dažādi pašvaldības īpašuma apsekošana. Pēdējās 4 dienas piedalījās izpildirektora asociācijas ikgadējā pasākumā pieredzes apmaiņa braucienā. Šoreiz tas notika Igaunijas un Svētdienas. Vakarā Rakupu mājās. Pārsvarā apmeklējām Rakveres pašvaldību. Viņi iepazīstināja saviem darbiem, gan par visām apkures jautājumiem, atkrituma jautājumiem, par izglītību, nu, par visu plašo spektru. Igaunijā tikko ir bijušas vēlēšanas, kā arī tikko noslēgusies ir pašvaldība reforma. No pāri par 200 pašvaldībām palikušas patreiz ir 79, 54 ir novada un 25 posēdus. Viņiem ir uzkādījums, ka novads nedrīkst būt mazāks par 5000 iedzīvotājiem. Pašvaldības sākumā varēja pašas izvēlēties, ar ko apvienoties, kuri to nespēja izdarīt. Valsts beigās pateica, kas pie kankuram būs jāiet. Nu, daži bijuši tādi, ka nevarēšu izšķieties vai nevēlēšies. Nu, vispār ir iespēja, ka viņi kaut kā prasmīgāk vai vairāk, vai viņiem pieejamāk Eiropas fondus izmantot. Ir visu pārsvaru lielāko darbus un darbu Eiropas nauda. Vēl vērība energo efektivitāte ir pievērša. Apmeklējām ar vienu latviešu uzņēmumu, metas uzņēmumu, konkrēti latviešu finieris. Kohilas pašvaldība, tas ir 30 km no Tallinas. Latviešu finieris pieguldīts pēdējos 4 gados, 80 miljonus ir būvējis kalnu rūpnīcu. Arī diezgan iespaidīgi. Arī tajā pašā Kohilas pašvaldībā tikāmies pašvaldības vadītāji, tad mums ir izrādīts pašvaldības ēka, kā mēs ir speciāli būvēt pašvaldības vajadzību, un arī mēs pat pastāstīju, kā viņiem notiek darbs, bet man saprat, ka tas ir stipri līdzīgi kā šeit. Tas arī viss man viss man ir. Paldies par jautājumu. Man ir jautājums. Droši vien jau Egil, vai jāprast priekšē tē, kurš no domas ir atbildīgs par tām lietām, ko sauc par poliklinikas remontu. Kurš ir tas, kur pielaida, ka tik milzīgi jūk to dar un diezgan nekvalitatīvi dar? Es vakar biju, izstaigāju, apskatījos. Ļoti interesanti būtu redzēt šo tāmu, kur tie 90 tūkstoši tur un tā tālāk un tā tālāk. Kurš tas cilvēks, ar kurām es varu uzdot jautājumu? Es to direktoršu? Es domāju, ka man var uzdot. Ne? Tad ar to ir es atbildīgs par to. Tad jautājums... Kā es izpildu direktoršu pēc savām funkcijām, ir atbildīgs par pašvaldības īpašumiem. Nē, bet par šo projektu realizāciju, vai tad tu esi atbildīgs? Nu, nebija jau nozīmēts, un es jūtu, ka nav cits, kas ar to varētu. Tur tu meties iekšā, ar galvu atverā. Mums ir uzraudzība, visa autora uzraudzība, it kā tā tehniskās lietas speciālisti atbildi. Es neatbildu par būtniecību tehniskā lietas. Par to, ka mēs esam pieļauši no termiņu kavējumus, es tā kā es nezinu, ka negribētos to vainu uzņemties, ka es to pieļāšu. Kā mēs varējām nepieļaut arī pretjautājumus. Mēs regulāri tikāmies pulsapulcēs, regulāri būvniekam atgādinājām par termiņiem un šos jautājumus risinājām. Cik bija mūsu spēkos, es nezinu, mēs varējām vēl pārtraukt līgumu, kaut kā par tālīdzību, radikāls lēmums, nu nepieņēmām, vai var palēmi varbūt. Tad varbūt vēl vispār būtu tā poliklinika, izjaukt tā stāvokļu patrīt. Tas, ka ir kvalitāte, ir tāda, ne īpaši laba varbūt tam vajag sakot, nu, tam es arī gribētu piekrist, jā. Nu, mēs arī šodien bijām arī šīs apskatīties, es būdējos arī pēc tam un novalas pārstāvus, un mēs arī varam bildes parādīt, bet varbūt tās, ka to pēc tam, es domāju, sēdz informatīvā daļā, mēs varam apskatīt.
Jā, bet Inga, tas ir katastrofāli. Jā, pirmsim, paldies tehnikumam, ka viņi, es nezinu, kādu risku pamatu, viņi tomēr mums tur dakties paturēja to visu lejā. Bet solām vien, rakstam avīzē, ka mums būs vaļā, un es tā nejūtu, ka kāds tiešām, nu, kaut kādā vajadzētu par to tā kārtīgi atbildēt. Nu, es nezinu, vai Meijeram liekt uz kādu, kaut ko liekt, viņam nepiedalīties konkursu. Es zinu, mēs piedalījāmies vienā sarunā. Nu? Viņš kādā sacīs melo, un mēs arī melojam dakteriem, dakteri melo iedzīvotiem, un viss noteikti tā, ka tur bīstam ir iekšā iet. Nu, jau vakar kaut kas bija, bet kvalitāte, es domāju, kas viņu parakstīs. Ja? Tur ir tādas lietas, es nav baigais grīdas speciālists, bet es brīnos, kā tā var strādāt un darīt. Ja? Grīdas nav pabeidz. Nu, jā, bet balts grīdas pa vīdi, jā, es aprīnu, pat, tur jābrīnās pa daudz, es domāju, ka tas tiešām jāapspriež, un jā, kā tas tā varēja būt, lai uz priekšu nebūtu, Inga, man ne pa to ir, ne jau tik kādu kārtu, bet nedrīkst tā, vai es atkārt. Jā, viņi ķinu, tu mums izdarīt, arī citi ir objekti tādi, paši jūs redzat, kad arī nekāds ir iesniedzis, tagad kaut kādā. Jā, ko viņš ir iesniedzis? Tu iet jau savādāk arī valodu programu izbūvē, neiet savādāk pasāžu krāsošanā, nu tur visi iet, varbūt arī ievar pasāžu, cik smagi iet ar šo te vēstuli, ne tikai vēstuli jums, bet arī vēstuli uz zvoniecības kontrols. Nu, mēs tiekamies arī, tikāmies vēl par šo arī, nu katru dienu mēs tiekamies ar Meijeru kungu, bet nu... Nu, vi jau var pasāstīt, cik grūti iet ar valodu pagrabu. Ar valodas pagrabu ir tā, tik līdz mēs uzsākām būdaļus. Mēs arī nu, katru nedēļu organizējam šīs sapulces, tiekamies, apskatam darbus, kā veicās tālāk. Un arī nu, motivējam nu, strādāt, darboties ātrāk un tālāk. Jā, bet cik var motivēt, es domāju, Egil, vai tad nepastāv līgumā kādas punkti, bet jāpārtaus līgums, jāslēt ar citu līgumu, vai jāņem apakšu uzņēmēs? Jā, tie esmu darbi pārtauti, darbi mēs ātrāk nevēsim, ka nu, tas iekavēs vēl vairāk. Jā, tu var liekt. Teiksim tā, vai būtu precedents, varbūt, ka tas kādreiz būs jādara, tieši? Lēsim. Bet pavaklīgi, tik saprīkst momentus, ka tur nevarējām, neko mēs... Pārtraukt, jo tad būtu vēl uz pusgadu jā, es mīsim, to mēs vienmēr deklarējam vienu, arī pirms vēlešanām, devās savējos atbalstīs. Nu, savie mūs ievad, kur ievad? Ievad tur, ko mēs neapsaprast, kā var tā darīt, nu, redz, kā var. Mācīm redzot lielākas sankcijas, kaut kāds skarbāk, ja kādi līkumi un nosacījumi, jā, jāliek nākošreiz. Par to vietu, arī to jau dusmojās arī uzņēmēs. Nu, jā, vainīgi prien. Ne, ka liek soli, jā, bet līgumā ir rakstīts. Es domāju, kā mēs, ja mums pārbaudīs līgums, visu tās lietas, pieņemšanas, nodošanas, kā? Ko tas audits, ne, ko viņam gatavs materiāls? Jā, jā bet viņi nesaka to. Mums to man tas ir jāielās. Mums to man tas ir jāielās. Mums to man tas ir jāielās. Tas ir viens no... Nē, es ko, jā, jā, tas ir... Es domāju, kā to varētu izskaust, tas jau kaut kas tur jādara. Nu, un tad man pie rīkojumiem jautājums, tad divādi rīkojumi. Ziniet, kas administrācija pie, sakarā ar valsts, jubilei, nozīmīgi notikumu administrācija. Tad ir rīkojums nākušais dūdem atsevišķi, rīkojums par prēmijas piešķiršanu, tad elgstītē, lietētēm švānē, un tad začestai. A, kā, pēc visiem atsevišķi katram kaut kā savādāk? Tāpēc, ka administrācija nu, tā tad atbild dūdek, viņš raksta īkvējums visiem administrācijas darbiniekiem, tas ir pēc saistošajiem noteikumiem, kad viņiem nu, tur noteikti procentuāli pēc optīguma attiecības nolikuma, tad tiek izmaksāt šīs procentuāli uz valsts svētkiem. Nav uz balvas, jā, tā ir savukārt, Egils pats sev nevar rakstīt, tad šo rīkojumu, lai viņš arī saņem šo balvu, es rakstīju viņam, un arī iestāžu vadītājiem, es rakstīju atsevišķi gan izglītības pārvaldes, gan kultūras pārvaldes, gan sociāla dienesta. Kas tās obligāts izmaksājums no budžeta? Nu, tāda ir mums atlīdzības nolikumā. Tā nu, tur nav obligāts, nu. Nav obligāts. Nav obligāts? Primēr, šajā reizē. Es sakrā to polikliniku, vai tiešām vajadzēja izmaksāt? Es vēl viņam nemaksāju. Tu jau maksēji. Šajā reizē bija arī vēl tas, kad pašvaldības administrācijas darbinieki visi, gan drīz visi piedalās imunizācijas komisijās, kas ir ļoti apjomīgs darbs. Un ja, es par to nerunā. Protams, ka vajag un cilvēks atbalstīt to. Es tikai domāju, ja mēs runājam tā, ka tu saka obligāti, ko te rakstā. Obligāti? Tā, bet tas ir rīkojums un kādus rīkojums. Nē, nē, es saprotu, bez rīkojuma nevar izmaksāt. Jā. Nu, vēl ir jautājumi. Jā,
Man Egilam jautājums, mākslas mūzikas skolā nodošana eksploatācijā piedalījās kā pārstāvs no pašvaldības vai kā parakstiesīgā persona? Parakstiesīgā pārstāvs, jā, es esmu uzīmēts vienā persona. Jo vakar biju uz atvērto duru dienu un diezgan skumīgi bija redzēt, kā būnieks, kā mums to skolu atstājas. Tā kā Krievu kumo šovos rāda šīs palodzes, kur viens gals palodze ir līdz ar sienu, otrs ir ārā. Ar neiet nepabeigtiem darbiem skolotā istabā, kur izlietas tavu blakus cemē. Nu, man sarakstīt šitāds ātri uzmet. Bet, nu, 80% logiem nav šīs dekoratīvās plasmas, kur es domāju, ka viņi atrakstīsies, ka bērni noplēsuši, un mēs viņus pirksim par savu naudu. Stikli ir ar krāsām, loga ailes viss ir ar krāsām. Nu, tur daudz dienas gan ir interesanti. Ja jums sacīvēt, ja salīdzinu politiku, tad tur ir tā kā, man liekas, debes valstībā. Jā. Uz pašu ļaujam kāpt sev uz galvas. Es arī gribētu papildināt, tikko mums bija tas svētki, tas svinīgais. Un man mašīna otrā pusē stāvēja, es aizgāju apskatījos. Dūris noskrāpēts, pēc nokrāsots nav līdz galam, salaidumu vietu metālu detaļām, jā, tur starp ir 2-3 centimetri. Kā tas var būt? Es saprotu, ka šodien jau... Vietniece jau Gunda jau bija, un man jātājās, ka es nevaru netiku. Tur jau var noteikti ir akts sastādīts kaut kāds, jā? Es saprotu, ka... Nesastādījā. Bet tur defekti redzam, un tie visi būs. Un cik ilgā laikā viņiem būtu jānovērš, ja tagad tu sastādīs to visu, nu, vai kā tas ir kaut... Kāds tas termiņš ir tiek dots, vai ir kāda noteikuma tādā saka? Mēnesi, divi? Līgumā ir. Līgumā tas jāatrunāts. Ja, nu, skolu jau vajag nodot, bet... Jā, pēc tāda summa, nu, tā kā vajadzētu jā, jā. Izdarīt tāds darbs, kas acīs nekrīt. To, ko Eģils teica, es arī... Tā, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam būt apsprināt, un šīs te trīs atskaits, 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 un šīs te trīs atskaits.